Re, viss ēters ir te! Lai risinātu ar skolu tīkla sakārtošanu saistītas jautājumus, to starp analizējot līdz šim paveikto, tiks veidota pašvaldību un izglītības un zinātnes ministrijas ekspertu darba grupa. Par to nedēļas sākumā tikšanās laikā vienojās Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Gints Kaminskis un izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša. Bet par tematu turpmākajās minūtēs uz sarunu mums pievienojas Latvijas pašvaldības savienības padomniece izglītības un kultūras jautājumos Ināra Dundure. Labrīt. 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 Ja no skolu tīkla sakārtošanas jautājums, protams, tāds sasāpējis jau ilgāku laiku noteikti mūsu valstī. Nu, spērts vēl viens solis cerībā sakārtot tiešām šo jautājumu. Vai šobrīd jau ir skaidrs, cik plaša būs šī darba grupa un kas tajā darbosies? Darba grupā mēs aicināsim ekspertus no pašvaldībām, no reģioniem, izglītības zinātnes ministrijas darbinieki, lai vērtētu izglītības tīklu, izmantojot datos balstītu sistēmu. Proti, analizēsim gan demogrāfiju attiecīgā skolas vietā, gan analizēsim arī, protams, kā pirmo un galveno tas ir izglītības kvalitāti, jo skolas nākotne lielā mērā būs atkarīga no tā, vai nodrošina skolēniem izglītības kvalitāti un kāda ir izglītības pieejamība. Proti, cik tālu atrodas skola, kā līdz tai nokļūt, vai ir dienesta viesnīca, vai ir internāts. Un soli pa solim iesim un izskatīsim, lai savstarpēji vienotos, ņemot vērā bērnu intereses, pieņemtu labāko lēmumu. Vēl gribu piebilst, ka 10 gadu laikā jau ir slēgtas dažāda līmeņa, proti gan sākumskolas, gan pamatskolas, gan vidusskolas pāri pa 300. Tas nav tikai šodienas jautājums. Šis jautājums vienmēr bijis aktuāls, jo mēs zinām, ka mūsu valstī demogrāfiskā situācija ir. Un tas nav tikai mūsu valstī, tas ir arī, ja mēs paskatāmies tepat mūsu kaimiņus, Igaunija, Lietuva, bērnu skaits sarūk un tieši sarūk novados un laukos. Bet tanī pašā laikā mums visiem kopā ir jāsaprot un arī ekspertu grupa tādā veidā savu darbu virzīs, ka neatkarīgi no tā, kurā vietā bērns dzīvo, kādā tātad situācijā ir ģimene un vispārējais, bērnam ir jāsaņem kvalitatīvu izglītību. Jā, šķiet, tas vienmēr ir bijis tas lielais strīda objekts, ka izglītībai ir jābūt kvalitatīvai, tajā pašā laikā viņai ir jābūt pieejamai, jo mēs nevaram lūgt, lai bērni ceļās 5 no rīta un tad mēro garu ceļu un paspēj visi laikā, protams, nokļūt skolā. Kāds ir tas jūsu redzējums? Kas varbūt līdz šim ir bijuši tie lielākie klupšanas akmeņi? Jo bieži vien arguments ir bijis, ka tajās ļoti attālajās lauku skoliņās tur nespēja nodrošināt šo izglītības kvalitāti un 5 bērnus nav rentabli mācīt. Tā kopumā varbūt ieskicējot savienības viedokli par šo. Es gribēju teikt, ka agrāk vairāk kā prioritārais uzdevums tika likts finanšu ietaupījums un nevis bērna vajadzības. Mēs piedāvājam skatīties nevis, cik ietaupīs valsts līmenī finanšu resursus, bet kā bērnam tiks nodrošināta izglītība. Šobrīd tika izstrādāta izglītības kvalitātes monitoringa sistēma. Tas nozīmē, ka mēs varēsim pārliecināties, kāds tad ir līmenis šī izglītības iestādē. Jo bieži vien mēs pieņemam un arī tā sabiedrībā izplatam tādu viedokli, ka izglītības kvalitāte ir iespējama tikai lielajās skolās. Bet, ja runājam par izglītības kvalitāti, tad pirmais un galvenais ir skolotājs. Bet šis monitorings cik ilgi? Un šis monitorings faktiski šogad viņš tiek turpināts un pilnveidots. Tas nozīmē, ka tiks analizēta katra skola, katra izglītības iestāde. Un tad mēs varēsim jau skatīties jau reāli uz kādi ir sasniedzamie rezultāti, kāda ir situācija, lai pieņemtu lēmumu. Bet jāatceras viena lieta, ka jo vairāk, jo tālāk attālinam izglītības iestādi no ģimenes, no mājām,
jo dārgāk tas ģimenei izmaksā bērns viens. Un otrs pats būtiskākais ir tas, lai bērnam nav jāceļas pulkstens piecos. Tas nozīmē, ka jārisina vienlaicīgi ar skolu tīklu arī transporta pieejamība, vai nu tas ir sabiedriskais transports, vai tā ir skolēnu pārvadājumu nodrošinājums maršruti. Un te jāsāk runāt par to, ka autobusiem jābūt mazgabarīta, proti, lai tā kā saulītas veidā visus bērnus savest uz skolu. Un te nav viena atbilde, kā mums šobrīd ir pašvaldību dibinātas 574 skolas un pāri 88 ir privātās, ka mēs tagad uzstādam mērķi, mēs slēgsim tik un tik. Mūsu piedāvājums sāksim ar vidējās izglītības posmu, proti tur ir bērni jau vidusskolas, kuri var arī dzīvot dienesta viesnīcās, un tas arī ļoti argumentēti, padziļinātie kursi, gan dažādi digitalizācijas, plašākas vajadzības, un tālāk ejam jau pa pakāpēm uz leju. Nu jā, nu skaidrs, ka šis monitorings arī varētu dot tādu reālāku ainu, līdz ar to šis problēma jautājums, ko jūs arī iezīmējat sarunas sākumā, noteikti varētu risināt daudz straujāk, daudz, teiksim, tā veiksmīgāk arī. Vēl viens svarīgs aspekts ir pārēj uz mācībām tikai latviešu valodā un pedagogu nodrošinājums gan otrās svešvalodas mācīšanai, gan vispārējiem mācību priekšmetiem. Nu, mācības iestādes jau tagad izjūt tiešām hronisku skolotāju trūkumu, šķiet, ka tad šis jautājums kļūst vēl aktuālāks. Ko darīt? Jā, šis jautājums kļūst vēl aktuālāks. Ir 3 gadi, lai pāriet uz mācībām latviešu valodā. Tas nozīmē, ka ļoti aktīvi visiem kopā, gan valsts līmenī, gan pašvaldībā mums jāstrādā, lai tos pedagogus, kuri gatavi turpināt apgūt latviešu valodu, lai būtu tādā līmenī, lai var mācīt mācību priekšmetus, tātad izmantot esošo resursu. Un tas, domāju, ka situācijā, kad trūkst vispār pedagogu, būs ļoti sarežģīts jautājums. Par to mēs arī runājām un faktiski saslēdzoties gan augstākās izglītības iestādēm, kuras gatavo pedagogus, gan meklējot risinājumus, kā piesaistīt izglītības sistēmā jauniešus, lai viņi vispār aizietu uz pedagoģiju un mācītos pedagoģiju. Pēc tam vēl palikt nozarē. Ja? Un pēc tam palikt nozarē, jo mēs veicām detalizētu analīzi pa vecumu pedagogu vecumu struktūru. Un mums jāsaka, pa nožēlu 75 plus ir 9% Rīgā. Laukos tas ir 7 pāri tuvu 8. Savukārt sistēmā ienāk ne vairāk kā 2%. Un nostrādā 3, 4, 5 gadus un aiziet no sistēmas. Un tas nozīmē, ka kopā jāskatās šie visi iemesli, kāpēc tā notiek. Jo, ja mēs paskatāmies un bieži vien, kad tas tāds retorikas jautājums, vai pedagogiem tiek nodrošināts dzīvesvieta vai savādāks atbalsts no pašvaldībām, tad pat pašvaldībās ir īpaši pierīga un lielās pilsētas, kuras gan kompensē īres maksu, gan apdrošināšanu veselības, gan dažādas piemaksas nemotivē palikt izglītības sistēmā. Un līdz ar to jāskatās stipri plašāk, jāanalizē plašāk. Un tā, ka viens no tiem iemesliem ir arī tas, ka klases, te arī runājot par šo optimizāciju, jo mēs vairāk lielās skolas piepildam, jo vairāk bērnu klasē, jo skolotājiem ir grūtāk strādāt. Mums jāsāk arī šobrīd runāt, cik ir maksimālais skolēnu skaits klasē. Ja tie ir pāri pa 30, tad vienam pedagogam viņš vienkārši jūtas ļoti saspringtā situācija. Viņš nevar to stundu tik labi novadīt, jo bērni arī dažādi. Un tas atkal ir vesels kompleks, bet mēs aicinātu arī izglītības zinātnes ministriju un visi kopā, ka mums ir jāmeklē, kādā veidā mēs piesaistam uz pedagoģiju un kādā veidā mēs noturam
visi kopā. Nu, ministrijas solīs mēnešu laikā šādu ceļa kartu izstrādāt. Jā, ceļa karti ir jau uzsākts arī darbs iepriekšējā ministras laikā, arī, jo tas ir aktuāls jau pēdējos 10 gadus pedagogu trūkums, bet ir vajadzīga tāda aktīvāka rīcība. Proti, redzam, ka ja nedarbojas viens vai otrs veids, tas nozīmē, ka jāmeklē vēl kāds. Varbūt tas ir trīspusējais līgums, lai šiem studentiem nodrošinātu augstākas stipendijas. Neordināri risinājumi jāmeklē. Jā, nu skaidrs, ka tas būs darba grupas uzdevums šo milzīgu komplekso situāciju risināt un meklēt tos pareizos risinājumus. Pavisam īsi, kāds ir tas grafiks darba grupai? Cik biežas plānotas šīs tikšanās un sanākšanas, lai maksimāli ātri mēģinātu šīs problēmas atrast? Mēs strādāsim ļoti intensīvi. Šobrīd tiek veidota darba grupa, lai aptvertu visu Latviju, visus novadus reģionus. Un es domāju, ka mēs sanāksim kopā neretākā kā divreiz nedēļā, ja vajadzēs katru nedēļu. Un, protams, šobrīd visas šīs digitālās iespējas ļauj katru akūto jautājumu neaicinot braukt no reģioniem, bet izmantot dažādas platformas. Ja vajadzēs, strādāsim un divas un trīs reizes nedēļā tiksimies un pieaicinot arī ekspertus uz atsevišķiem jautājumiem, jo risinājums ir vajadzīgs, risinājums ir jāmeklē un viņš jāmeklē visiem kopā. Jā, un sasāpējušās problēmas ir pārāk daudz. Nu, sekosim līdz, protams, darbiem un paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies. Ināra Dundura, Latvijas pašvaldības savienības padomniece izglītības un kultūras.